2005. gads. Jēzus. Gudrības vārds 1. Es esmu Mūzus, atnācis caur šo sūdu. Es esmu atnācis. Kopš to notikuma laika, kas aprakstīti Bībelē kā ebreju iziešana no Ēģiptes, ir pagājuši daudzi 100,000 gadu. Un patiesībā es iemiesojos uz zemes ar misiju izvest 5. āriešu pamatrasi no Atlantijas kontinenta un toreiz nesen izveidojošos Eirāzijas kontinentu. Daudz vēlāk šie notikumi tika pārveidoti un transformēti dažādu tautu leģendās un teiksmās un nonāca līdz mūsdienu lasītājiem tā, kā tie izklāstīti Bībelē. Bet šie notikumi ir daudz senāki. Mēs atradāmies naida pārņemtā kontinentā. Bija nepārtraukts karš starp tiem, kas savās sirdīs saglabāja uzticību Dievam, un tiem, kas atceroties savu sākotni, tomēr padevās iluzorās pasaules kārdinājumiem un izmantoja savas spējas labumu gūšanai šajā pasaulē. Viss bija tieši tāpat kā jūsu dienās. Bija cilvēki, kas saglabāja sevī dievišķības dzirksti, un bija tie, kas nolēma izmantot dievišķo enerģiju savas varas un varenības nostiprināšanai. Viss bija tieši tāpat kā tagad. Ļoti nedaudz cilvēku, kas piederēja pie jaunās rases, kura izauga vecās Atlantu rases dzīlēs, bija gatavi pacelties uz nākamo evolucionārās attīstības pakāpi. Es iemiesojos uz zemes, un man priekšā bija uzdevums atdalīt šo izredzēto tautu, nākamās rases sēklu no grēkā iegrimušās Atlantu rases, izvest šo tautu uz apsolīto zemi, lai kontinents, kurā valdīja grēks, tiktu iznīcināts ar ūdeņiem, noslaucīts no zemes virsmas kopā ar nepaklausīgajiem atlantiem, kas nevēlējās pakļauties Dieva gribai. Es sapulcēju ļaudis, kas noticēja man, un aizvedu viņus uz jauno zemi uz austrumiem. Šiem ļaudīm bija jāaizmirst pašu uzturēšanās grēka zemē. Es devu viņiem jaunu likumu, kas bija uzrakstīts uz liecības plāksnēm. Likumu, kas bija saprotams un apstiprināja pamatprincipus, kuri nepieciešami jaunas cilvēku rases attīstībai. Kāds gan bija mans sašutums un dusmas, kad vienreiz atgriezies pēc manas sarunas ar Dievu, es ieraudzīju manu tautu dejojam zelta teļa priekšā un pielūdzam ārējo Dievu, ko viņi bija atlējuši pēc formas, nevis pielūdza Dievu, kas ir viņos. Es izjūtu tik stipras dusmas, ka sasitu liecības plāksnes, uz kurām bija uzrakstīts likums, un es devu rīkojumu sodīt vainīgos tik stingri, lai vēl gadsimtus pēc tam ļaudis atcerētos un piesargātos iet pa elku Dievu pielūgšanas ceļu. Tas bija ārkārtīgi nežēlīgs sods, bet es biju izmisis. Es nezināju, kā vēl citādi varēja iedarboties uz šo pusmežonīgo ļaužu apziņu. Tas bija liels grēks no manas puses. Es lietoju spēku un ar spēku mēģināju piespiest šos ļaudis ticēt īstajam Dievam. Tomēr karmas likums no manas puses netika pārkāpts, tie bija citi laiki, un mana vēlēšanās pacelt šo ļaužu apziņu bija patiesa. Nedaudzi zināja, ka tajā pašā dzīvē es saņēmu sodu par savu rīcību, mani nogalināja mana tauta. Karmas likums bija gandarīts. Bet cilvēki saņēma vislabāko pamācību, kas bija atbilstoši viņu apziņas līmenim tajā laikā. 100,000 gadu turpinās šī cīņa planētas Zeme fiziskajā plānā. Cilvēki nogalina cits citu kā citticībniekus. Daudzi turpina neieredzēt un ienīst katru, kam ir cita reliģiskā un likumiskā pārliecība, pat cita ādas krāsa un citas ierašas. Visa cilvēces attīstības vēsture ir nepārtraukti kari un cīņa par varu, kontroli uz šīs pasaules bagātībām. Nepārtraukta slepkavība, vardarbības, karu, nelaimu, ciešanu virkne. Es nebiju pārāk nežēlīgs pret savu tautu savā vēlmē dotai mācību. Es darbojos tā apziņas līmeņa robežās, kāds bija manai tautai. Tieši tāpēc es saku, ka no manas puses karmas likums netika pārkāpts. Ja es būtu mēģinājis tajā laikā mācīt savu tautu tā, kā pēc daudziem 100,000 gadu savus skolniekus mācīja Buda, Kristus, Zoroastrs, tad diezin vai es atrastu kaut dažus cilvēkus, kas man sekotu. Bija nežēlīgs laiks, un manis lietotā vardarbība bija attaisnojama. Ir pienācis cits cikls, cilvēces apziņai atkal jātiek paceltai nākamajā evolucionārās attīstības līmenī, tieši tāpat kā laikā, kad 4. rasi nomainīja 5. rase, ir nemitīgs naids un kari. Bet šiem kariem ir vēl postošāks raksturs. Par pēdējā pasaules kara upuriem kļuva 10 miljonu cilvēku, un ar mūsdienu komunikācijas līdzekļiem, jebkurā izraisītā konfliktā vienā mirklī tiek ierautas visas valstis. Pasaule kļuvusi līdzīga pulvera mucei.
kad pietiek ar vienu dzirksteli, lai visa planēta tiktu sarauta gabalos. Šajos apstākļos pirmajā vietā izvirzās atteikšanās no jebkādām vardarbības izpausmēm. Pirmkārt, jums jāatsakās no vardarbības savā apziņā. Tieši tāpat kā nakts ir tumša pirms rītausmas, tieši tāpat šiem pēdējiem globālajiem kariem ar to daudz miljonu upuriem neatgriezeniski jānogrimst pagātnē. Zeme vairs nav spējīga izturēt nevienu globālu karu. Tāpēc es atnācu dot jums šo mācību par vardarbību un atteikšanos no vardarbības. Bija noteikts cikls cilvēces attīstībā, kas ilga daudzus simtus tūkstošu gadu, kad bija pieļaujams lietot vardarbību. Karmiska atbildība pat par nogalināšanu karu un konfliktu laikā nebija tik smaga, kāda tā ir kļuvusi mūsu laikā. Tagad man jums jāpasaka, ka atbilstoši jaunajam kosmiskās attīstības posmam, jūsu planētai iestājas periods, kad jūs radāt karmisko parādu. Ne tikai izdarīdami fizisko slepkavību, bet tad, kad mēģināt savā apziņā domās iznīcināt savus ienaidniekus. Ir pienācis jauns iziešanas laiks. Iziešanas laiks jaunajai cilvēku rasei, kas jau ir atnākusi un turpina iemiesoties, nomainot veco 5. pamatrasi. Ir pienācis laiks paveikt iziešanu savā apziņā, atdalīties savā apziņā no visa vecā savu laiku pārdzīvojušā. Jaunās rases cilvēkiem vispirms būs raksturīga atteikšanās no vardarbības, jebkurā tās formā. Tas nenozīmē, ka vardarbība izzudīs no zemes virsmas tuvākajā laikā. Nē, tieši tāpat kā bija vajadzīgi daudzi gadi, lai izaugtu vairākas cilvēku paaudzes, kas neatcerējās grēka zemi Atlantīdu toreizējās iziešanas laikā, tieši tāpat būs vajadzīga daudzu paudžu nomaiņa, pirms cilvēks kļūst spējīgi atteikties no vardarbības un cīņas sajūtas vispirms savā apziņā. Būs veselas teritorijas, ko apdzīvos cilvēki ar jauno apziņu, un būs teritorijas, kurā dominēs vecā apziņa un vecā domāšana. Pamazām teritorijas, kurās dominēs vecā domāšana, citas pēc citas pazudīs zem ūdens, un parādīsies jaunas zemes, kurās apmetīsies pie jaunās rases piederošie cilvēki. Šīs rases cilvēku atšķirība no tagadējās rases pagaidām būs tikai viena. Šīs rases pilnīgi jaunais apziņas līmenis, un šai rasei būs pilnīgi nepieņemama jebkāda cīņas un vardarbības sajūta. Ir pienācis jauns iziešanas laiks, kas jums jāveic savā apziņā. Šī jaunā apziņa dos jums iespēju drīzā laikā atbrīvoties no jūsu pieķeršanās vecajai pasaulē un drīzā laikā atbrīvos jūs no paša miesas važām. Nevajadzēs sodīt nevienu cilvēku, kas ietiepjas savā negribēšanā sekot jaunā laika vēsmām. Šie cilvēki paši nolēma sevi sodam, bet māte zeme parūpēsies par sevis attīrīšanu no šiem cilvēkiem. Es esmu Mūzus, un es atnācu no jauna, lai